Man ir ļoti žēl, ka mums manipulē. Un viens no instinktiem ir bailes. Visi, kuri vēlas domāt un rast atbildes uz notiekošo mums apkārt, aicināti to darīt kopā ar Edgaru Kramiņu Brīvības studijas Tautas kanālā Tieša runa. Labvakar, cienījamie Brīvības studijas Tautas kanāla skatītāji un tā veidotāji. Mēs dzīvojamies tādā interesantā dienā un interesantā datumā, 9. maijs Latvijā. Ja vēl vakar, esot Austrijā, man nācās redzēt daudz dažādus koncertus un pasākumus, kas bija veltīti, kā pie viņiem ir pieņemts 8. maijam un kara beigām, un tika godināti visu tautību, gan Austrijas, gan Vācijas, cilvēki, kuri krita šajā karā par to, lai mēs pēc 45. Gada dzīvotu kaut cik maz mierīgu dzīvi. Tad, protams, Latvijā šorīt pirmā ziņa bija tā, ka šodien ir sērdiena, sakarā ar to, ka tā ir veltīta Ukrainas karā kritušajiem. Es, protams, pievienojos, bet ir ļoti interesanti, ka mēs šajā dienā jau gadiem ignorējam tos latviešus un tās latviešu ģimenes, kuriem šajā karā arī ir kritušo. Bet mēs turpinām savu darbu un mēģināsim varbūt šīm tēmām nepieskarties šodien, jo pagājušajā redzījumā mēs runājām par Latviju kā valsti un diezgan nopietni runājām par valsti, kur faktiski nepastāv un par to, ko tai faktiski nodarījis tā saucamā ceturtā māja republika. Skarbus vārdus par to arī faktiski no cietuma 4. Maijā rakstā Evis Vasiļevskis, ko es izlasīju Brīvības studijas mājas lapā. Un viņš saka, jau daudzus gadus šajos tā saucamajos svētkos esmu ar ironiju skatījies un vairs pat neklausījies tukšās varnešu runas par tiesisku un demokrātisku valsti. Viņam vēl tiešāk piebalso Ruslans Straķis Facebookā sakot, katra sakropļotā dvēsele vakar svinēja 4. Maiju. Novēroju arī opozīcijas līderus. Kardinālas izmaiņas, kuras tik ļoti ir vajadzīgas mūsu Latvijā, mēs nesagaidīsim, ja viņi pat valsts pastāvēšanas būtību un pamatus nevaru saprast. Un te pirms sākam raidījumu man jautājums Kasparam, kurš tās pašas dienas vakarā ar nemotivētu optimismu, kā es saku, Brīvības studijas kanālā sākam svētku koncertu. Vai tu man nevarētu izskaidrot pirms sākam kārtējo raidījumu kādu svētku, tad jūs, kamreiz biju Austrijā šeit, esat sinējuši studijā? Es to uzreiz varu izskaidrot, ka tas ir tikai un vienīgi pārteikšanās rezultāts ilgu gadu skatus pieredzēs, kāpjot uz skatu, sākam svētku koncertā ir tāda iestrāde, kas izspruka, nu. Aha, skaidrs. Jo tik tiešām svētki, bet svētki var... Es domāju, un tomēr, un tomēr svētki mums bija iemesls, jo mēs bijām savākuši 20 tūkstoši AIV drošības naudā. Nu, tik daudz. Es izlasu tā AIV vēstu un pēc tam dzirdot tavu pieteikumu, es domāju, jūs nolēmāt viņam iegriezt. Nē, nekāda gadījuma. Bet AIVs raksta. Varas pozīcijas un opozīcijas spēlītes ir tikai sistēmas ilūzija. Pārmaiņas valstī un sabiedrībā sākas katram ar sevi, kam es noteikti varu piekrist. Tik līdz katrs no jums pasaka, ka vairs nav pieņemami šie meli, korupcija, dubultie standarti un tautas izpostīšana, jūs jau nostājaties uz īstās revolūcijas ceļa. Tā notiek nevis kabinetos, bet Aivis saka apziņā un sirdī. Īstā vara jau visu laiku pieder cilvēkiem, tikai sabiedrība to neprot pielietot. Jo krīzes arhitekti veikli prot novirzīt domas un uzmanību nost no savām tumšajām lietām, demonizējot un izreikinoties ar tiem, kas cenšas atvērt acis uz notiekošo. Tātad pēc Aiva teiktā, tavs pārsteigšanās rezultātā iznāk, ka Brīvības studija veikla novirza mūsu domas un uzmanību,
4. Māja vakarā no tumšām lietām un faktiski daļēji tomēr pieturās pie dubultiem standartiem. Tas ir tāds joks, ir iznācis šoreiz. Man, protams, ir prieks, ka klausītāji bārs sajūsmas vārdus, sūta kustīgas bildītes, puķītas, sirsniņas. Bet, ja nopietni, tas ir tāpēc, ka tā ir vieglāk. Vieglāk nekā domāt. Vieglāk nekā rīkoties un uzņemties atbildību. Un Vita Lāce komentārā jūsu grupai pat iesaka nosaukumu. 4. Maijs. Saprotiet, iznāk kaut kāda, tā vairs nav komēdija, tas vairs nav humors, tas jau ir kaut kāds tojamies žanram, ko mēs saucam par absurdu teātru. Manuprāt, tā vietā, lai nodarbotos varbūt ar mājas muzicēšanu cilvēku, un jums arī varbūt te dienā vajadzēja būt ielās. Nu, vismaz man tā prasījās, esot prom no Latvijas. Jāstāst par cilvēkiem, jāstāst par zupas vietuvēm, kas ir vispār par tiem cilvēkiem, kas ir nepēduši, par tiem cilvēkiem, kas ir nepamatot iespundēti cietumos. Un visbeidzot par to, ka šāda valsts vispār nepastāv, ko es arī cenšos darīt nākot uz raidījumu. Un tāpēc man ļoti iepriecināja tie puiši, par ko es varbūt arī varētu raidījumu, mēs varētu sākt, kur tai dienās bija spējīgi un izgāja ielās. Un aktīvi tirpināja bijušos un esošos politiķus. Un tāpēc varbūt, lai skan tāds garāks, 3 minūšu tāds neliels ievads, ko es atlasīju, kas tad notika tai dienā Rīgā. Un kādi jautājumi tika uzstādīti. Skatāmies fragmentu no YouTube ierakstu. Valdības vēstures, uz ko atsaucās viss. Konstitucionālo tiesību eksperti. Šitas ir no 2. Maija 22. Gada. Cīnīgā sapulka, Čakstes runāja, un Čaksta norāda, ka par satversmes spēkā stāšanos tautu lems. Ja, viņiem neklājas pašiem uzlielīt savu darbu, ja, un to spriedīs pati tauta. Kad tad ir notikusi tautas nobalsošana par satversmi? Tas, ko runā, saka... Pagaidi, nemūciet, nebūs ilgi. Redziet, man jau otrs valdības vēstnešu numurs izdrukāts. Es vakar to Nacionālajā bibliotekā. Pirmo lapas pusī visa tauta ir redzējusi internetā, jā? Nu, nav pilnīgs teksts. Vai gan šitas teksts atšķirās no 15. Februāra teksta. Tas ir pārbaudāms arhīvā. Viņi neatbilst. Jo redzēt, kāpēc tika noraidīts satversme no latgaliešiem, tāpēc, ka bija paredzēta sākumā latgalei autonomija un latgaļu valodai valsts status, valsts valodas status, un tāpēc to satversmi tādu nepieņēma. Bet redzēt, es saistot jēju satversme, un pēc valdības vēstnešie, saka, ka viņa juridīs spēkā, tad ir tāds likums pa Saeimas vēlēšanā. Satversmes bez likuma par Saeimas vēlēšanām nevar pastāvēt. Un te ir tāds 17. Pants, jā, ka izdarāms ik 5 gadus tautas skaitīšana, lai varētu precīzi noteikt balstiesīgo skaitu. Jā. Un tad ir 20. Pants. Katram iesniegtam Saeimas deputātu kandidātu sarakstam jābūt parakstītam vismaz no 100 vēlētājiem. Pirmie 3 parakstītāji uzskatām par kandidātu saraksta iesniedzējiem un uzņems atbildību par visu iesniegto dokumentu pareizību. Katrs vēlētājs drīkst parakstīt tikai vienu kandidātu sarakstu. Un par kandidātu var uzstādīt katru Latvijas pilsoni. Kaut viens vārds ir pa partijām. Jo 95. Gada likums, tas pat nav likums. Ja satvērs līdz spēkā, tai spēkā šis te likums. A 95. Gada likums ir svītrojis tādu pirmā panta vienu vārdu – demokrātisku. Mums ir partokrātiska valsts. Un prezidenta kancelējā, kur jūs kādreiz bijāt 2012. Gada 17. Maijā, pamatots ar satversmes tiesas spriedumiem, ar profesoru Kārdu Dišeleru teikto, un tam līdzīgi ir konstitucionālās komisijas viedoklis. Ka nevar ar zemāka juridiska spēka likumu mainīt vēlēšanu kārtību.
Jo nosakot to, ka tikai partijas var kandidēt, viss mūsu valsts vairs nav demokrātiska. Tā tur, man liekas, gluži nav rakstīts. Ir gan tā gluži, gribat, es jums to pierādīšu. Man tas ir... Man ir kompjūterā. Nevajag, pēc tam video pieliks. Te mēs varējām redzēt bez teksta, kā mēs teātrī sakam, vērīgi ielūkojoties mūsu bijušā prezidenta sejā, visa viņa intelekta bagātība, visu to, kāda bija reakcija uz to, ko šis cilvēks iz tautas tātad stāstīja, un cik kompetents tātad vispār Latvijas valstī ir bijis prezidents. Pavisam īsi vēl viens fragments, kur cits prezidents jau intelektuālākas raudzes spēja vismaz pateikt to, ka tauta ir tā, kurai pieder vara. Paskatīsimies nākušo fragmentu. Vēlēšanas likumā. Es to teiktu, ka man valstī viss apmierina. Jā, bet noziedznieku vara, jūs esat arī bijušais noziedzīgās varas pārstāvs. Jo redziet, paskatieties, izlasiet, es pagaidies. Viņš argumentēs, kāpēc. Častis runa no 1. Māja satversmes sapulcē, svinīgā runa, ja? Un kā tad mēs redzam, kā tad jāstājās satversmē spēkā. Par viņu spriedīs nākotne, par viņu spriedīs arī pati tauta. Jā. A kad tad ir bijusi tauts nobalsošana pa satversmē? Satversmes sapulcs, kur balsoja tauts kura arī... pārstāvēt. Nē, tauta. Tauta, tur ir rakstīts tauta lēmas. Tauta lēmas ar saviem pārstāvēt. Nē, tur ir rakstīts tauta var balsot tauta. Pēc tam referendums vajadzēja būt. Tauta varēja pieņemt lēmumu. Labi, pieņemsim, ka satversmi spēkā. Redziet, kopā satversmi uzreiz publicēt arī, lai gan uz valdības vēstnes satversmes publicēšana uz valdības vēstnes neatiecās. Jo, redziet, nākošajās lapās, kas ir likums par Latvijas Republikas satversmes spēkā stāšanos un ieviešanu un likums par Saeimas vēlēšanām. Ja jūsu tie pastari plepi uzskata, ka valdības vēstnes ir dokumenta oriģināls un pierāda dokumentu juridisko spēku, redziet, 6. Pantam atbilstīgs likums par Saeimas vēlēšanām. 20. Pants, ko nosaka, katram iesniegtam Saeimas deputātu kandidātu sarakstam jābūt parakstītam vismaz no 100 vēlētājiem. Pirmie trīs parakstītāji uzskatām par kandidātu sarakstu iesniedzējiem un uzņemas atbildību par visu iesniegto dokumentu pareizību. Katrs vēlētājs drīkst parakstīt tikai vienu kandidātu sarakstu. Neviena vārda pa partijām. Jop, cik razīt. 21. Pants par kandidātu var uzstādīt katru Latvijas pilsoni. Akal nevienu vārdu, ka partijas var izvirzīt. Un 17. Pants. Kandidāts saraksts iesniedz un apgabala vēlēšanu komisijām. Katrā vēlēšana apgabalā ievēlamo deputātu skaitu nosaka centrālā vēlēšana komisija proporcionāli apgabala balstīsīgo iedzīvotāju skaitam, kurš konstatējams pēdējā tautas skaitīšanā, kuras izdarāmas ik 5 gadus. Tātad šogad, ja arī vēlēšanas notiks, viņas būs atkal nelikumīgs, kā arī sākot no 5. Saeimas, sākot ar 6. Visas vēlēšanas ir nelikumīgas. Ja satversmi spēkā, tad ir spēkā arī 20. Pants un pārējie. Es saprotu, ka jums ir šitie visi jautājumi, ko jūs uzdevāt, faktiski ir uzdodami centrālā vēlēšana komisija. Un tur jūs dabūsiet arī atbildes. Gan, nē, un tāpēc jau nav brīnums, kāpēc Cindars ir aizgājis iepriekšējie divi centrālās vēlēšana komisijas. Divi tādi nelieli fragmenti, kuros mēs ieskatoties redzam vispār, kur mēs dzīvojam. Un vai vispār jebkad ir pastāvējis tāda valsts kā Latvija. Jo tālāk mēs brienam, jo dziļāk purvā. Un mūsu valsts vadītāji arī uz to nav varējuši atbildēt. Faktiski tas ir ļoti liels apdraudējums. Arī ārpolitikai, par ko mēs šodien vairāk gribējam atbildēt uz šiem jautājumiem, jo jautājums ir, kurš šādu valsti bez īsti reglamentētas dokumentācijas un bez īsti pieņemtas satversmes un bez tā, ka tiek ignorēts šajā it kā pieņemtajā satversmē
minētās mūsu tiesības. Kurš ar to vispār rēķināsies? Varbūt rēķināsies tikmēr, kamēr tas ir izdevīgi kādai no pusēm. Un kādā brīdī pateiks mums, sveiki, zēni, jūs valsts vispār nekad nav pastāvējis. Un tas, man liekas, ir tas, pie kā šodien ir ļoti nopietni jāstrādā, kāpēc es arī jums tā kā sākumā teicu, Kaspar, ka vajag iet ar cilvēkiem runāt, jo cilvēki es pieņem, ka ļoti daudz baidās, ļoti daudzi to nenāks, varbūt atteiks tevi intervijas un tā tālāk. Bet es domāju, ka uz ielām, kā mēs redzam, ir tie drosmīgākie Latvijas cilvēki, kuri nav piebaroti pie sistēmas un kuriem pateicoties, mēs varbūt arī vien vairāk par šiem jautājumiem varētu diskutēt. Un manuprāt, tas ir tieši tas, ko, uz ko aicina Aivis, ir aicinājis savus raidījumos, un tas ir arī tas, ko es mēģinu darīt nākot tik pirmdienas pirms šeit uz raidījumu pēc darba, un kā vārdā es arī esmu gatavs saņemt nevienu vienu pārmetumu, gan par to, ko es daru, gan par to, ko daru varbūt brīvības studiju, un, protams, ka man vienmēr it kā pietiek to argumentu, lai atbildētu, ja? Un es arī šodien varu atbildēt, es esmu šeit, lai apgaismotu sabiedrību, nevis ieviestu Raimanu Paulu nošlāgaroto tautu vēl dziļākā, letarģiskā miegā un bezdarbībā. Un nav jau noslēpums, ka šo raidījumu skatās ļoti daudz cilvēku, kas atrodas ārzemēs. Un arī es divas nedēļas vīni esot, sāku pētīt, kas notiek Latvijā. Un jāsaka, ka kādreiz dzīvojot šeit, tam vispār nav laika. Un es beidzot tā kā sāku izprast tos tautiešus, ka tā ir vienīgā saikne ar dzimteni tajā brīdī, un vakarā gandrīz vai tu nevar aiziet mierīgi pie miera, kamēr nesapsties, nu, kas tad ir jauns noticis Latvijā. Kaut gan dzīvojot šeit uz vietas, liekas, ka gadiem šeit nekas nenotiek. Bet redziet, darba lauks ir milzīgi liels. Viens no tādiem ārzemēs mītošajiem cilvēkiem, Artis Purviņš, man raksta, laba diena, ja ar vien vairāk skatās, jā, arvien vairāk skatās jūsu raidījumu, tas man priecē, jo līdz ar to arvien vairāk cilvēki iegūst arī kaut nedaudz citu informāciju. Bet tās ir par ko citu. Skatoties raidījumu, manī rodas sajūtas, ka man ir jāuzdod kāds jautājums, viņš saka. Taču mani jautājumi ir pietiekami provokatīvi. Un tāds nolasīšu to viņa jautājumu, un tas ir tāds, kas tu esi, ko tu gribi, kur pēji un ko gribi panākt. Piedod, viņš tālāk rakstīja, ja esmu pārāk piekasīgs, bet mani tā ļurināšana ēterā neapmierina. Prasās pēc rīcības. Un redz, tāpēc arī šo raidījumu es iesāku, jo es saprotu šo jautājumu ietilpību. Faktiski jautājums ir tikai ļoti vienkārši, bet viņš ir ļoti ietilpīgs. Un noteikti kādā no nākošiem raidījumiem es atbildēšu šo jautājumu izvērstāk. Taču šodienas atbildes vietā un kontekstā es varbūt piedāvāšu jums šodien pēdējo un trešo fragmentu video par to, ko tad es daru, kas, un kas ir tie, kas varbūt pārmet man, ka es nedaru neko. Un tā ir intervija, kas ir sniegta pirms pusotra gada. Paskatīsimies. Pašlaik. Ir jāsaprot, ka vienīgais, kā mēs varam kaut ko Latvijā izdarīt, ir sasaukt otru Latvijā satversmes sapulci. Tas ir pilnīgi reāli izdarāms. Protams, tur ir vajadzīgs nauda, tur ir vajadzīgs uzticība. Vadons ir vajadzīgs, pirmkārt, kam cilvēku uzticētos, teikt, mēs tev pilnvarojam, dar to. Bet dabūt pārstāvniecību lielajā mežparka Esterādē no vismazākā Latvijas pagasta. Paņemsim vismazāko Latvijas pagasts, cik tur ir iedzīvotāji 300, tātad pārstāvniecība 300. Šis mazais pagasts izvēl vienu cilvēku un neatsūdīs idiotu. 300 cilvēki izvēlēs to labāko no pagasta. 600 iedzīvotāji pagastā, divi cilvēki un tā uz priekšu. To var izdarīt. Un tā kādreiz ir bijis. Un tas ir vienīgais ceļš, kā civilizēt, miermīlīgi, strukturēt, pārņemt pašiem varu savā valstī. Mēs šodien daudz par to runājam, ka mums ir jāpārņem varas savā valstī. Tad kā mēs to izdarām? Ar bļaušanu, ar kliekšanu, visam savs laiks. Es vēl sēdēju mani. Un man ir liels prieks, ka
ir pienācis tas laiks, ka varbūt cilvēki pēc pusotra gada ir to sadzirdējuši. Un man ir prieks, ka cilvēki ir gatavi šos jautājumus, jau ļoti nētos jautājumus uzstādīt mūsu valsts vīriem. Un man ir prieks, ka mēs šeit varam atrasties un ar jums runāt par šiem jautājumiem. Un, kā var teikt, arvien esam uz brīvām kājām. Esot ārpus Latvijas, Kaspar, kā es saku, dzīvojot cilvēku cienīgu dzīvi mazliet, man bija laiks arī parakņāties sociālajos tīklos tā plašā. Un ko es tur arī izlasīju? Es izlasīju, ka jūs esat ļoti priecīgi par to, ka jūs esat savākuši naudu Aiva Vasiļevska atbrīvošanai. Protams, tas ir labs signāls no tā, ka sabiedrība jūs atbalsta un atbalsta šo raidījumu. Bet tava apgalvojuma kontekstā līdz galam tomēr situācija nav skaidra. Jo redz, kas par lietu, tu saki tādus vārdus, Aivis ir politieslodzītais un viņam nav pamata atrasties cietumā. Un šeit ir tas jautājums, ko arī man daudz cilvēku prasa, kāds ir mans viedoklis šajā jautājumā, es nezinu, vai tev raksta, bet man ir rakstījuši personīgi. Un tad ir man jāuzstād jautājums Kasparam, vai tev ir pierādījums šādam apgalvojumam, vai tiešām tu var likt savu galvu ķīlā par to, ka viņš nav izdarījis nevienu likumu pārkāpumu. Nu, atbildot uz jautājumu galvu ķīlā, es nevaru likt. Es Aivi tik ļoti nepazīstu, taču man ir bijušas sarunas ar zināmām iestādēm, kas man liek noprast un nojaust, ka ir tā, kā es esmu rakstījis. Un es tam esmu iegūst vairāk kārtējas pamatojumus. Vai tev ir doma, ka arī mūs varētu abas divas apciet? Vienmēr pastāv iespēja. Vienmēr pastāv iespēja, to mēs turam galvā katru reizi nākot uz raidījumu un piedaloties un stāstot kaut ko, jo mēs nekad nezinām, kā to visu var pagriezt, pasniegt. Un mēs to redzam arī Aiva gadījumā, un ne tikai. Kā mēs zinām, kā presē raksta, ir 15 kriminālu procesu uzsākt par šo pāntu, bet mēs praktiski zinām tikai par Aivi, jā, tas kas ir tie vēl 14. Jā, tas ir ļoti nopietns jautājums. Un redz, arī šeit, vienmēr, jāsaka, gadiem no tagad, iespējams, tu vēl nebija dzimis, no 1889. gada. Biju dzimis, jā, tas tik daudz labi izties. Bet man ir bijuši darīšana gan ar drošības dienestiem, gan ar to, un es nesu, to vienmēr esmu paudzis brīvi savu viedokli. Un tas nav tas laiks, kad, piemēram, izjuka Ingūna Sudrabas partija, kurā Aivis aktīvi darbojās. Ja? Tas ir daudz senāk, tas ir cēlā tālā atnodas laikā. Un es vienmēr esmu teicis, ko domājis, un arī šajos laikos mums bija cilvēki, kuri pienesa drošības dienestam ziņu no pašas Helsinki grupas. Cilvēki, kuri bija iefiltrējušies pat helsinkiešos, un pēc tam stāstīja, ko mēs esam runājuši. Un arī šodien es uzskatu, ka mums ir mazliet jāpārmēdo savu domāšanu. Redzi, arī naudas vākšanā, par ko es gribu cilvēkiem teikt, tas arī ir vienkāršākais variants. Ja tā pēdiņās es liku to vārdu, ir diezgan viegli atpirkties. Es noziedoju 5 eiro un liekat man mierā, bet es savu dvēseli esmu atpircis. Un tieši tāpat ļoti daudz cilvēku arī ziedoja Ukrainai, piezvanot tur uz kaut kādu telefonu. Savācot, redz tos 20 tūkstoši, bet vai nav pareizākais gaidens, ka šiem cilvēkiem būtu jāceļās kājās, ka šiem cilvēkiem būtu jādodās piketā, un vispār jāpanāk, mīļie tautieši, šādas amorālas patveļas izbeigšana. Šeit nav pat runa, vai tas ir Aivis, vai tas ir kā cits, kurš ir cietumā. Jo redziet, kā iznāk. Cilvēks ir bīstams, pieņemam, jebkurš, kurš ir bīstams sabiedrībai. Taču, ja par viņu iemaksā drošības naudu valsts budžetā, bīstamība beidzās. Jā, mēs varam par jebkuru cilvēku. Un tālāk tika ir nosaukt šie 20 tūkstoši. Un jums ir jāsaprot, ka šāda tvaika nolaišana pašlaik ir notikusi, un principā nākošā reizē summas augs. Tad, kad tiks apcietināts nākošais, klērka zinās, jāprasa vairāk, var savākt. Tiks savākti 40 tūkstoši, 60 tūkstoši un tālāk. Tālāk tautai nauda beigsies. Un mēs to gala rezultātu nebūsim izdarījuši. Tāpēc man patīk Valdis Attāls, ko saka, viņš saka, ka te vairs
var līdzēt tikai sabiedrības celšanās kājā un iestāšanās par vārdu brīvību. Par vārdu brīvību un par tiesisku valsti, ko mēs redzam, kas faktiski mums nepastāv jau no kopš tās dibināšanas. Un, protams, neļausim salaust nevienu no mums. Un, protams, ka Aivis iestājās par tām lietām, kas faktiski nodrošināja šai tautai brīvību. Un tagad ir pēdējais laiks mums celties cilvēku mīļajā kājās un runāt par to, ka mēs iestājāmies par viņa brīvību un mēs iestājāmies arī līdz ar to par savu brīvību. Jo tāds viedoklis par brīviem cilvēkiem, es ceru, ka pastāvēs vienmēr brīvības studijā, jo tajā arī mēs esam pulcējušies brīvi cilvēki un mēs sakam dažādas viedokļus, un es arī šodien izteicu visu, kas ir manā prātā un uz sirdi attiecībā par šīm divās nedēļās dzirdēto un redzēto. Un katrā ziņā, kamēr mēs paši būsim, Kaspars es, tīri, godīgi, ja? Kamēr mēs būsim ar savu sirdsapziņu, kamēr mēs būsim ar savu tautu, ja? Tikmēr arī mūsu pusē būs tā veiksme. Un tikmēr mums neviens klāt netiks. Un par to vienmēr ir ļoti jāpadomā. Bet garš ļoti ievads un droši vien kāds ir ļoti nogarlaikojies jau un saka, kāpēc viņš neatbild uz mūsu jautājumiem, kas gaida ļoti ilgi. Un kā es sapratu no pagājušajā reizes, tad mēs netikām nemaz līdz ārpolitikai un aizsardzības jautājumiem. Tāpēc var būt, Kaspars, sāksim mūsu raidījumu. Sāksim mēģināt atbildēt uz šiem jautājumiem. Jā, mēs noteikti sāksim, un es gribu no savas puses savukārt, par cik mums ir tieša runa, un es jūs cienu tieši par tiešumu, lai kā tas var man dažreiz patikt vai nepatikt, to nekost. Un tomēr attiecībā par koncertu, tas koncerts nebija paredzēts kā svētku koncerts, viņš bija paredzēts kā šīs drošības naudas vākšanas ziedojuma koncerts. Nu, par cik viņš bija uztaisīts, viņu mēs gribējām parādīt cilvēkiem. Un tas svarīgākais, manuprāt, arī ļoti svarīga lieta, ka cilvēki caur šo arī spēj augstākā, emocionālākā, garīgā līmenī apvienoties, saprast, atsvaidzināt, no kurienes nāk tās saknes, jo cilvēki ļoti daudz rakstīja tiešām par to, ka pēdējo divu gadu laikā ir dzirdēt daudz koncertu, bet tādu koncertu, kas viņos modinātu latvisku un pašapziņu, tādu viņi nav dzirdējuši. Un tas liecina tikai šie cilvēki pat uzzinot, ka drošības dienests veic naudas izcelsmes pārbaudīšanu, sāka sūtīt savus personas kodus ar tekstiem, man nav ko slēpt, un es esmu gatavs iet līdz galam. Protams. Līdz ar to šie ir ļoti daudz tādi signāli, un mums vienkārši ir jāsaprot un jāiet tālāk, kā Edgars saka, rīkoties. Jā, bet par koncertu mēs varētu analizēt profesionāli, bet to mēs nedarīsim, to jo mēs šodien mums nav redzījums ne par koncertu, ne par mākslu, ne par kultūru. Un kā tu pareizi arī saki, nevienmēr varbūt kaut kas ir patīkams, bet tas, ko vienmēr es saku, gan saviem auzēkņiem, gan arī pats sev, gan arī tev, Kaspar, pēc redzījuma par koncertu, tas būs domāts un vienīgi tikai ar domu, lai cilvēki pārdomā, kā var izdarīt vēl lietas labāk, jo es vienmēr esmu par to, lai neapstājas izaugsmu, lai mēs katrs kā personība kļūsim ar vien vērtīgāk Latvijai. Mums jau pietiek panorāmas un rādio, kas gauda pa ausīm, saka, cik viss ir labi, cik viss attīstās un neko darīt nevajag. Jā, mēs visi izdarīsim jūsu vietā. Nu ko, ķeramies klāt ārpolitika, aizsardzība un iespējams arī mazliet Ukrainas tēmā pieskarsimies. Nu skaisimies, cik mums atļaus laika. Atgādin, ka studijā WhatsApp tālrunis ir 26768034. Savus jautājumus jūs varat sūtīt šobrīd raidījuma laikā, kā arī visu nedēļas laikā uz šo tālu runi vai arī rakstīt komentārā. Mēs visu saņemam un sistematizējam pa tēmām. Maija Zvaigzne raksta. 1990. Gadā mums teica, ka paies 40 gadi, kamēr izveidosies jauna sabiedrība. Pazudīs padomi mantojums, militarizēta ekonomika, korupcija, zakšana, birokrātija. Mēs dzīvosim un pelnīsim kā Eiropā. 40 gadi vēl nav pagājuši. Un tagad... Un kas tagad? Karš Eiropā, korupcija un birokrātija, deģenerēta kultūra, kā skuj braden Venecijā. Ko tālāk? Neticu, ka tā ir tikai mūsu vaina bez darbības no ārpus. Un tomēr pasauli mostas. Laidieniņās. Bet bija taču tādi saukļi, jā, ka... Nu,
Manuprāt, jau latvietim jau pietiks ar domu vien, ka pasaule mostas. Mostas. Jā. Lai gan par mošanos tā īsti es pārliecināts neesmu. Kas attiecas uz Venēciju, tad tas ir briesmīgi. Ar šādām izstādēm un baudošo cilvēku lobētiem perversiju atspoguļojumiem mūsu globālisti pakalpiņi apliecina, ka mēs ejam viņu norādītajā virzienā. Ka mēs izpildam visu, kas vajadzīgs. Nu, palūkojoties kaut vai pašu šiem attām, ja kāds nav redzējis. Te ir attēls no Venēcijas mākslas izstādes, sakārtie vīriešu dzimumu locekļi un gleznojumas brektes uz skolas sienas, kur, kas ir tā kā daļai veltījums Džemē Skūmei un apakšā ir teksts, ka mēs faktiski visi esam sliekas. Te nākošais attēls jauno Daugavpils, kurā mēs redzam trīs vīriešu kārtas pārstāvus, diezgan konkrēti un naturāli nodarbojoties ar seksu, lai gan man nešķiet, ka tas ir mākslas uzdevums. Te mēs varam redzēt Rīgu, sievietes menstruālas, te gan attēlā ir piekrāsots, bet kuras bija izkrāsojušās savu kājstarpu par sarkanu krāsu un šādā veidā menstruālā gaisotnē tātad protestē pret notikumiem Ukrainā. Šādas mākslas izpausmas ir faktiski visur pasaulē atrodamas. Un jāsaka, mums ļoti pārsteidz tas, cik pēc vienādiem scenārijiem tas notiek. Un cik bieži mēs pat nenojaušam par to, ka rīkojumi tiek dot no tā, vienām un tā, no tām pašām vietām. Tātad, un tur, kur ir jāizkalpojas, diemžēl latvieši vienmēr ir pirmajā vietā. Tāpēc arī pilnīgi loģiski pēc dzīves līmeņa un minimālās algas mēs esam pēdējā vietā. Jo mēs esam pieraduši visu atdot. Padomu laikos arī bija tādas anekdotes par to, kā bija tās cūkas jānodod piedzimušās, un kā to skaitīja gauņi, un kā to skaitīja lietuvieši, un kā to skaitīja latvieši. Nu, visvairāk cūkas, kā teikt Krievijai, ja PSRS kopējā katlā deva, protams, latvieši. Te ir jādomā arī par to, ko mēs daram šodien. Kāds sakars ir cilvēku godināšanai, kas atdeva dzīvības, kā jau es pieminēju raidījumu sākumā ar hitlerisko Vāciju, ar Ukrainas kara, teiksim, pārmērīgo daudzināšanu vai aizliegumu svinēt šos svētkus. Un atkal jāsaka, ka vīnē divas nedēļu laikā es nekur neredzēju Ukrainas karogas. Nekur. Un netika vicināt ne Ukrainas karogi, ne Krievu karogi, arī vakardienas pasākumos. Bet pie mums atkal ir tas latviešu sindroms, ka mēs visu daram uz pilnu klapi. Prasa no mums, man liekas, dažreiz vai neprasa. Un es negribu jau atkārtoties, jo man liekas, es jau to esmu teicis, bet brīžam liekas, ka latvietis spēja iet tikai tai virzienā, kur viņam kāds ir norādījis. Ja agrāk tas bija komunistu ceļš, kā mēs atceramies, ar Ļeņinu izstiepto roku pie ministra kabineta, tad tagad tas ir globālistu, Amerikas militāristu, Eiropas Savienības birokrātijas norādītais virziens, un mēs tam pakļaujamies. Bet vēl jautājumā tad izskanēja doma par jaunu sabiedrību. Un te jāsaka skatītāji mūsu, ka jauna sabiedrība faktiski veidojas ik dienu. Un jauna sabiedrība veidojas ik gadu desmit. Un sociālismā dzīvojušo cilvēku paaudzi visā Eiropā nomaina pašlaik debilizētā vieda tālruņa paaudze. Un arī ar to ir izteikts daudzas problēmas, jo cilvēki, kuri faktiski nespēja analītiski domāt, vada tos cilvēkus, kas spēja analītiski domāt. Tas ir tas, kas man nāk prātā atbildot šo jautājumu. Mikus jautā, kā
Kramiņa kungs, tu vērtē Lībijas socialistisko valsts iekārtu, ko centās un arī īstenoja Muamars Kadafi, kas izklāstīta grāmatā Zaļā grāmata. Proti Muamars Kadafi, slavenais, kurš arī uzstājās ANO ar savu runu, un kā mēs zinām, kurš tika veiksmīgi iznīcināts un atdots savai paša tautai galgalā saplosīšanai un parādīts uz visu pasauli. Es pozitīvi vērtēju ikvienu tā sauktā diktatoru paveikto savas zemes labā. Lībijā bija elektrība, tāpat kā pirmskara Zviedrijā, un izglītība, medicīniskā aprūpe, visiem iedzīvotājiem bez maksas. Tas kādam nav izdevīgi. Aizdevumi no valsts bija bez procentu, kā arī pie mums savā laikā, Breša laikos, kad mēs iegādājos savu lauku īpašumu, man bija 0% aizdevumi no valsts. Milzīgs atbalsts jaunolātēm bija Kadafi valstī, fermeriem valstī nebija ārējā parāda, kāds ir Latvijā, un tas nav izdevīgi. Un, protams, ka neveltīgi viņš tika nogalināts no tā saucamajiem demokrātijas jēdziena daldētājiem. Jo tāpat kā Krievijā ir Navaļnī spēki, tāpat Latvijā ir finansētas ļoti daudz ārvalstu sabiedriskās organizācijas, sākot ar Soros fondu, Delta un tā tālāk, Delfi un citiem. Bet šī gadījumā arī Lukašenko Baltkrievijai, mēs tā runājam, mēs atkal varam runāt par to, bet viņš ir saglabājis ražošanu, viņš ir saglabājis lauksaimniecību un viņš ir padarījis savu valsti par pašpietiekamu, kādu mēs neesam. Un nav ļāvis, tas pavisam nesen, ja mēs atceramies nemieras Baltkrievijā, svešiniekiem sagraut un iznīcināt savu valsti. Cilvēkam, kurš ir apveltīts ar savas tautas, ģimenes, kolēģu, audzēkņu, mīlestību, ir jābūt autoritīvam. Man ir jābūt autoritīvam. Jo pretējā gadījumā es nespēšu aizstāvēt viņu intereses. Tāpat tas ir ar tēviem ģimenē. Tēviem jābūt cīnītājiem. Uzņēmumu vadītājiem ir jābūt cīnītājiem. Viņiem ir jāizstāv savu darbinieku, viņiem ir jāizstāv savu bērnu. Valsts vadītājiem ir jābūt autoritīviem, nevis tādiem, kā mēs redzējām šodienas fragmentos. Vēju un Zatleri, ieskatieties viņu sejās. Tur nevēst, tur cilvēks par nesaprot, ko viņš ir darījis visus šos gadus Latvijā, kur iznāk, ka faktiski šī valsts nepastāv. Viņš pat, viņa prāts to nespēja aptvert. Bet, protams, ka tas var notikt tikai pie viena nosacījuma, ka tauta pati ir pilnvarojusi šo cilvēku būt par tās vadītāju. Ne tā kā Latvijā vai citur brūkošajā Eiropā, kur valsts vadītāji faktiski nav tautas pilnvarot. Un arī Kariņkungs un Levitkungs nav tautas pilnvarot šobrīd Latvijā. Vispār, ja es dzirdu, ka kāds tiek saukts par diktatoru, es uzreiz ļoti saspicēju ausis un ieklausos. Kā pozitīvi es to saku, jo tas nozīmē, ka runa ir par atbildīgu saimnieku. Ka kaut kur ir parādījies saimnieks, kauls, mums bija tāds ādaši kaut kas priekšsēdētājs savā laikā, kauliņa tēvs, viņi bija bezgala sirsnīgi cilvēki, bet viņi bija autoritīvi un viņiem bija cieņa. Un Bernards Šovs arī saka, ka demokrātija ir gaisa balons, kas jums liek raudzīties augšup, kamēr citi iztīri jūsu kabatas. Un mēs to atļaujam, mēs to pieļaujam. Tātad domājiet, kam demokrātija vispār kalpo, vai šā demokrātija vispār ir iespējama. Šajā brīdī vienkārši tāda maza replika atkal no manis. Es gribu sagaidīt to brīdi, kad jūs atbildēsiet uz kādu jautājumu, un es vienkārši varēšu smaidīt plat un teikt, jā, mēs to izdarījām, jā, mēs esam āči. Šobrīd ir tā, ka vienkārši ir jāsakoš zobi. Jūs savācāt 20 tūkstoši. Jūs esat malači. Un vienkārši... Bet tas ir labi, tas ir labi, jā. Tas ir labi, jo savadāk jau nevar attīstīties. Nu kā tad... Nu tieši tā. Kam patīk domāt nevienam. Mareks mums jautā...
Labvakar. Varbūt varat pastāstīt, kas šobrīd notiek Šanhajā. Tur covidisms sit augstu vilni, visas piegādes apturētas, lockdown un tā tālāk, bet mums par to neskā dēļ neko nestāsta. Es domāju, ka Mariks pats droši vien labāk var pateikt. Nu. Ja jau viņš zina, ka tur notiek, es nemācēšu teikt, kā es teicu, divas nedēļas bija Vīnē, un tur par covid un Šanhaju nedomāju. Bet Austrijā jau pašlaik gatavojas jaunam tā saucamajam covid vilnim. Par to cilvēki ir norūpējušies. Un tāpēc arī cilvēkiem faktiski maskas ir jālieto divās vietās. Nu, principā mēs redzam, ka scenārijs ir līdzīgs kā Latvijā. Un tas ir transportā un pārtikas veikalos. Un atbilde ir ļoti vienkārša, kāpēc visur pārējās vietās ir atcelts. Kafejnīcās, teātros, kas ir pilni, pirtīs, atpūtas kompleksos, sporta zālēs, visur, visur, visur. Tāpēc, ka brūk ekonomika. Un cilvēki, kuri nevēlas vakcinēties, viņi arī pasaka droši, ka mēs to neatbalstam un mēs varam iztikt bez apaviem jauniem un mēs varam iztikt bez pirtīm, pie kā viņi pierduši, un mēs varam iztikt bez kafejnīcas. Starp citu, jo arī Austrijā novēroju lietu, ka daudz biežāk kolēģis saka, satiksimies pie manas mājā, kas agrāk bija vispār kaut kas nonsens. Jo vienmēr viss satikās tikai kafejnīcās. Cilvēki jau ir atraduši no šīs kafejnīcas kultūras. Un ļoti skaisti zīmoli kafejnīcu ir jau slēgti, un telpas ir slēgts, viesnīcas ir slēgts. To visu var redzēt, protams, Austrijā. Bet tātad bez kā cilvēks nevar iztikt? Cilvēks nevar iztikt Vīnē noteikti bez pārvietošanās ar sabiedrisko transportu, jo tur ir liela gabala, un viņš tiešām satiksmi ļoti, ļoti ērti, un nevar iztikt bez pārtikas, kā mēs saprotam. Nu, tad tur mūs vēl piespiež tā kā nēsāt šīs maskas. Pārtikas veikalos es nenēsāju maskas, un cilvēki par to izturējās ļoti normāli, jo arī citos veikalos jau nav jānēsā maskas. Savukārt jāsaka, ka metro stacijā, no transporta līdzīgas, kuras sākumā nebija pievērs uzmanību, ka tur ir jāliek tās maskas, momentāli visi bija ļoti satraukšies, un es gan man neko neteica, bet skatījās uz mani milzīgām acīm, un es nevarēju saprast, kas notiek, līdz man kolēģi iebikstīja, viņi skatās uz jums tāpēc, ka jums nav maskas. Nu, tad es arī to mīļā miera labā to darīju, protams, ka uzlikt to masku. Bet arī tajā pašā reizē daudz transportos brauc formāli tām maskām. Viņas ir nolaistas, bet karājas kaklos, jo ļoti daudz kontrolē. Un ik pa brīdim iekāp, un tad ir diezgan liels sodi, un austrieši vienmēr bijuši ļoti pateicīgi. Bet satraukumam attiecībā par to covid vilni ir, jo arī Eiropas parlamenta deputāte no Vācijas, Kristīna Andersone, jau pirms kādu laiku Eiropa parlamentā ļoti brīdināja mums par to, ka to pašā globālā pandēmija paredz arī to, ka būs jauns vilnis un piešķir tad, tā ir saucamai Pasaules veselības organizācijai, plašas pilnvaras, kuras ietu pāri nacionālo valstu vadītāju lēmumiem. Un ja mēs to pieņemam, ka tas ir iespējams, tad runa par principu vara pieder tautai, kas ir nostiprināta daudz valstu pamatlikumos, izrādās ne mūsējā, kurš nav pieņemts, bet citos ir, nu tad tas iet uz to, ka tas tiek ignorēts. Un tas ir totalitārisms, ja mēs runājam. Un par totalitārismu, protams, vienmēr ir ļoti skumi. Jā, likumi tiek samudžināti, izglītība tiek nonivelēta, par ko mēs runājam no raidījuma uz raidījumu. Un līdz ar to arī tiek atņemta cilvēkiem prasme apsaimniekot savu zemi un prasme būt saimniekiem. Un viss tā soda sistēma, ko es stāstīju arī Austrijā, ir virzīta uz to, ka cilvēkam vispār labāk nebāzt galvu ārpus savām mājām. Jo pretējā gadījumā tā būs vēl maksāt soda. Jā, Latvija jau tas pats notiek sabiedriskajā transportā. Tikai, lai neuzlikt sodu, ne jau kāda cita iemesla dēļ. Un par to arī dar aizdomāties. Letkovska Ligita, jūsu domas interesē, vai būtu pareizi izstāties no Eiropas Savienības? Nu, šādas domas cienītā Ligita ir maz sekojusi līdzi maniem izteikumiem, manām intervijām. Es domāju, ka būtu bijis pareizi tajā vispār neiestāties, ja vien mēs paši izlēmām tajā iestāties, par ko man nav lielas pārliecības. Ja arī iepriekšējos sižetos jūs dzirdējāt uz ielas cilvēki atklāt Zatler kungam teica par vēlēšanu komisijas priekšsēdētāju pēkšņām nāvēm, mistiskajām, ja, kas tiešām ir tā. Un, bet šo viedokli es esmu vienmēr atklāt paudis, nebaidos arī šobrīd no tā.
un no tā es neatsakos no šī viedokļa. Taču tagad par to vai izstāties no Eiropas Savienības būtu jālem sabiedrībai. Un uzskatīsim, kā Ligita Letkovska šodien 9. maijā zīmīgā datumā šo diskusiju ir aizsākusi. Vecapā mums jautā, man ir jautājums par tagad noteikošo Ukrainā. Vai Krievijas prezidenta lēmums par kara darbību Ukrainā ir pilnībā viņa lēmums, vai tomēr ir kādi augstāki spēki, kuriem viņš pakļaujas? Ja jā, tad kādā veidā ar viņu manipulē? Arī esam par to runājuši vienā diskusijā pie tevis. Inscenējums Krievijas ieiešana Ukrainā, sauksim viņu tā, šodien daudz domāju, ka tiks paziņots, ka tiks uzsākts karš, tas nenotika. Šī ieiešana bija sen rūpīgi izplānota, un šis plāns uz Puķina galda bija sen. Un patiesos iemesls mums gan nevien no pusēm neatklās. Mēs varam tikai mēģināt nojaust, salikt to puzli kopā, cik mums ir prāta kapacitāte un loģiskā domāšana un analītiskās spējas. Taču šo divu valstu starpā mums ir jāsaprot, ka šodien notiek tikai tas, par ko globālisti ir vienojušies. Un tāpēc arī gan varat uzmanīgi sekot līdzi tam, kā tiek piegādāti ieroči, tad tas tiek nobremzēts, tad atkal tiek, tas viss tiek regulēts, lai visu laiku neviena pusē nebūtu pārsvars militārais, un tādā veidā būtu iespējas arvien ilgāk un ilgāk piegādāt jaunas ieročas piegādes, un tā tālāk tā ir finansiāla lieta. Un, protams, par cilvēku dzīvībām tur netiek domāts. Pirms jaunā gada, man liekas, tas bija kaut kur decembrī, kompānija Bloomberg jau reprezentēja analīzi, saskaņā ar kuru viņi prognozēja, ka šis 2022. Gads būs satricinājuma gads visā pasaulē. Un viņi minēja gan finanšu krīzi, viņi minēja gan karsto karu tādu iedzienu, jo augstais karš jau tāds mums sen eksistē. Viņi runāja, ka mākslīgais intelekts sagrābs varu par mašīnām un kodolieročiem. Viņi minēja par gāzu cenu pacelšanu. Un līdz ar to, tur vēl varētu šo to minēt, ko es neatceros, lai turpinātu šo šausmu stāstu. Diemžēl lielie bļāvēji cilvēki ir aizmirsuši, ka pilsoņu karš kādreiz Kosovā plosījās vairāk nekā gadu. Ka pilsoņu karš Ukrainā plosās 8 gadus. Kopš tā brīža, kad Ukrainas nacionālisti uzbruka Luganskai un Doņeckai, kur arī tiek iznīcināt cilvēki par savu vēlmu būt neatkarīgi. Un 2014. Gada maijā, ja mēs atceramies tos notikumus, kas faktiski iezīmē šī pilsoņu kara sākumu, tas bija Odesā, kuru tika sadedzināti dzīvi cilvēki, ja, turpat 50. Mēs visi mierīgi klusējām, tas man ļoti nepatīk. Un Merkelē, kad viņa vēl bija Vācijas kanclere, parlamentā gadiem tika atgādināts, ka Ukraina smok un nosiņo zem Petro Perošenko valdīšanas režīmu, genocīdu un pret savu tautu, ko viņš veic. Un mierīgi mēs dzīvojām, un arī latvietis ar savu tradicionālo teicienu, ne man cūk, ne man drūk. Tagad, kad Krievijas amatpersonas ir paziņojušas, ka viņas saugs pie atbildības par šiem un citiem noziegumiem, mēs esam satraukšies. Es nezinu, kāpēc, bet esam. Un ja kaut kas netiek ievērots katrā ziņā 8 gadus, kāds ir bijis Doņeckā un Luganskā, un es pazīstu cilvēkus Doņeckā, tad kuri teiks, ka tas tiks ievērots nākošos 88 gadus? Tas ir muļķīgi domātā. Nav noslēpums, ka šis pilsoņu karš dienvidu austrumos faktiski ir vērsts tikai un vienīgi uz ASV ekonomiskām interesēm. Tur arī ļoti daudz mēs varam atlast materiālus. Šīs intereses lobēja Porošenko, un viņš tā lobēšana turpināja Zeļenskis. Un kāpēc tas viss ir saistīts ar to, lai Dombas pārvērst par tūkstnešu zonu, kur veikt naftas dziļurgums, tās esmos lancekļa gāzi iegūtu, ja? Un no tā vienkārši cilvēkiem būtu labums. Bet mēs zinām arī, ka šīs lancekļu gāzes nav tik veselīgi ekoloģijai, dabai, un Amerika jau ir daudz no tā cietusi. Tagad viņi mierīgi
ja, skatās uz šīm lietām visam savādāk. Un jāsaka, ka esot Vīnē, kur mēs esam vienmēr ļoti internacionāla pedagoga komanda, ir arī cilvēki no Amerikas, ar ko man, protams, iznāk vienmēr, kā mēs pēc darba ejam kaut kur pasēdēt kādā kafenicā un sarunas. Un Amerikas cilvēkiem arī tie viedokļi nemaz nav tik viennozīmīgi. Tad tie, kurus mums varbūt pasniedz vairi Vīķi Freiberga vai Kariņkungs. Ja? Pavisam savādāk. Un tieši, ja mēs atceramies, tad Viktors Janukovičs bija tāds, viņš noslēdz attīstības līgumu aptuveni par 200 miljonu dolāriem ar Amerikas Savienoto valstīm. Un tur, lūk, ir konflikts sākums. Luganska negribēja atdot savu teritoriju Kievai un Vašingtonai, kuriem nav vajadzīgs apdzīvots Donbass. Un ja mēs kaut ko tādu izdomātu darīt Latgalē, es domāju, būtu līdzīgi. Tikai jautājums citās izmēros viss tas notiek. Bet vai tiešām mēs domātu, ka Latgales iedzīvotāji, kas atrodas pie Krievijas robežas un kur dzīvo daudz Krievu tautības, gribētu atdot savas mājas zem iznīcības? Es domāju, ka nē. Un tad jālūdz tikai Dievs, ka tas nenotiek. Pasaule, diemžēl, ir tāda nemierīga. Cilvēks ir nolēmis kaut kādā veidā mēģināt sev pat iznīcināt. Un tie nav vienkāršie, ko es gribu teikt, amerikāņi, krievi, ķīnieši, arābi. Neviens vienkāršais cilvēks nav vainojums. Vainojumi vai tikai pasaules arī. Kā tu domā, cik to Rothschild ir uz pasaules? Kā tev liekas? Nu, 5, 6. Nē, Rothschild. Nu, tur jau ir ģimenes, viņi jau arī savā starpā tur konkurēt. Viņi jau ir pār tūkstotiem. Viņi jau vieni pār tūkstotiem. Viņi īpašumi tādi, ka tev sapņos nerādās visiem tiem tūkstošiem. Tā kā viņiem ir jāpastāv. Un līdz ar to cilvēki tiek gatavot karam, un cilvēki sen tiek gatavot karam. Es nezinu, kāpēc cilvēki to nepamanīja. Faktiski gan gaidīja, ka būs karš. Ilgi par to runājam, mēs atceramies. Gaidīja, piesauc un sagaidīja. Ja? Mums atliek gaidīt, kad būs miera sarums, kad būs atkal jaunas bruņotas operācijas. Jo te tiešām ir stāsts par pasaules pārveidi. Un es ceru, ka tuvākos gados mēs piedzīvosim, ka šī pārveide mūs vienos ar visu tautību godprātīgiem cilvēkiem visā pasaulē. Un ka tā ideja, ko ir par utilizāciju ir izdomājis Švābs, nu, ka viņa nerealizēsies. Nu, kas cits man atliek domāt, ja? Tā kā es gribu tādu pozitīvismu. Un tas, ka sātanisti trako, kā es tagad saku, viena nozīmē visās jomās, lielās un mazās. Tas nozīmē, ka viņiem ir iemesls trakot. Bet mums, kas ir par Latviju, par savu valsti, par draudzīgām attiecībām ar citām valstīm, mums arī būs jāiziet tam sietam cauri un jāiztur. Nu, tātad, es domāju, ka pagaidām mēs tikai ieraugam beidzot arī savus iekšējos ienaidniekus. Un mūsu uzdevums ir palīdzēt viņiem sev atmaskot līdz galam. Normunds Gudovskis raksta mums, ka tautā runā, ka karš beigsies septembrī. Un tad sāksies Covid. tā runā un tā tas tiek plānots uz laiku iestāsies pamieras kara darbībā. Un tad to aizstās ar Covid, pēc tam beigsies Covid un karš turpināsies. Tā būs jau. Vairāk cilvēki ir rakstījuši... Kādēļ Zeļenskis, tātad Ukrainas prezidents, nevis kāds cits kļuva par Ukrainas prezidentu? Tāpēc, ka priekšvēlēšana kampaņā, ko mēs varam apstīties YouTube kanālā gana plaši, viņš solīja savai tautai, savai naida nomocītai tautai izbēgt karu Donbasā. Un cilvēki viņam noticēja, jo viņš pats, būdams ebreja izcelsmes cilvēks, ir audzis Krievu ģimenē, perfekt pārvald Krievu valodu. Viņa var teikt, dzimtā valoda ir Krievu valoda, tāpat kā Galkinam, Pugačovam un citiem ebrejiem. Viņš ir mācījies Krievu skolā, un pirms tam, ja mēs paskatāmies viņa tā saucamos jociņas, jeb humora raidījums, viņš visur, ko darīja, viņš izsmēja iepriekšējās Ukrainas valdību un vērsās pret viņiem. Bet, diemžēl, tā, ka viņš nokļuva par prezidentu, viņš pārmet kažoku, un turpina oranžās revolūcijas organizators, bija tāda Julija Timošenko, dāma ar tādu lielu bizi. Nu, viņš faktiski turpina viņas fašistisko režīmu. Un viņas izteikumi arī ir atrodami. Ja?
Jo es atceros, kā viņi teica to, ka ar kodoli ieroču palīdzību ir nepieciešams noslaucīt no zemes virsas Krieviju un tās tautu. Nu, diezgan briesmīgi tas skan. Un redziet, tieši tāpēc es domāju arī NATO un citas ārvalsts tā pa īstam līdz galam nedodas palīgā Kīvas valdībai. Ir te viens komentārs no Solvitas Eglēs. Paldies Kramiņa kungam par drosmi būt atklātam, runājot par politiski ļoti karstiem jautājumiem, lai Dievs jūs sargā un lai veselīgs spēks cīnīties. Un te vēl kāds, nevar pirmo vārdu nosīt, bet Juris Bērziņš Soms, kā var būt tik gudrs? Jā, kā var būt tik gudrs? Tas nerodas vienā dienā, tas veidojas. Pirmkārt, es iesaku cilvēkiem kļūt par pedagogiem. Jo tas ir lielākās kļūdas, es esmu savā jaunībā pielaidzis, ka es sāku strādāt par pedagogu. Es faktiski izdarīju visu to, ko nevajag darīt. Paldies maniem audzēkņiem, kas to paciet. Toties pēc tam pedagoģi iemāca pacietību. Protams, jā. Paldies Dievam, paldies vecākiem. Tā, Neli, jā, jūs te pieskārāties arī Ukraiņu Timošenko. 2014. Gadā Ukrainā bija Turčīnovs, Jaceņuks, lielākie Ukrainas aktīvisti. Vai jūs zināt, kur tagad ir tie cilvēki? Laidien, jā. Redz cilvēkiem? Jā, jā, nu, vai mēs taču dzirdēt, mīļie cilvēki. Nu, zinu tā, ka bija tāds Aleksandrs Turčīnovs, ilgus gadus vadīja KGB Ukrainā. Zinu arī to, ka viņam 31. martā palika 58 gadi. Jūs teiksiet, kā viņam, kā es zinu. Es tāpēc, ka atceros skaitļus, viņš ir dzimis manā gadā. Un kā es zinu, ka 31. martā tūs režisors Kārlis Pamšs dzimis 31. martā. Saliekot to, nav problēmas atcerēties. Jā, un 31. martā arī mēs bijām brīvi studiju pie tiesas, aiviem pie drošības līdzekļu mājiņā. Tad šādā veidā atceries. To sauc par asociatīvo domāšanu, kas ļoti palīdz iegaumēt faktus. Bet nākošais, kur viņš pašlaik atrodas, es gan to nemāku pateikt. Un cik es zinu, viņš ir pievērsies trilleru rakstīšanai, un viņa tie trilleriši ir publicēti diezgan dažās svešvalodās, bet politiski viņa idejas turpina viņa dēls. Otrs bija Jaceņuks. Jaceņuks arī var atcerēties, jo viņam briesmīgs vārds Arsēnijs. Ja, tā indīga vārda dēļ, vien mēs varam atcerēties cilvēku. Viņu savukārt es atkal zinu no citas puses, jo 2014. Gadā viņš vadīja partiju Tautas fronte, bet vairāk es zinu par to, jo viņš bija ļoti slavens akadēmiskajā vidē par saviem plaģiātiem. Un 2017. Gadā nominācijā plaģiātors 2017. Viņš saņēma antibalvu akadēmiskais necienīgums. Tās ar citu arī diezgan interesanta lieta. Arī Austrijā ir daudz politiskie skandāli, kas ir saistīti ar cilvēkiem, kur ieņem augstus posteņus, bet principā nodarbojas ar plaģiātismu zinātnē. Cilvēkam liekas, ka viņam vajag būt visam. Bet es gribu teikt, pasakains pavārs, frizieris, ak, Dievs, cik dārznieks, cik daudz viņi var sagādāt mums visiem prieku. Bet šie nerealizējušies cilvēki, viņš nespēja realizēties kā pianists, tad viņam jākļūst par ministru. Ja viņš nespēja par ministru, tad viņam jāsāk nodarboties ar zinātni, kam viņš nav radīts. Nu, tad beigās parādās šie plaģiatoriskie darbi. Un pēc tam, protams, ka viņi tagad arī atklājās. Jā. Šie abi kungi, es domāju, ja Nelī interesē, es domāju, ir labi pārtikuši Nelīs kundze, un jo viņi ir ilgstoši parādās viņu vārdu arī ar bankām saistītiem un ārvalstu penziju un banku fondiem. Tā kā, ja jums ir kaut kādas tīri tādas personīgas intereses, droši meklējot rokā, es domāju, ka viņi ir nodrošināti. Es skatos, mums laiks jau, bet par cik mēs to sākam ilgāk, varbūt mēs tomēr varam vēl pāris minūtes, jautājumus. Varbūt divas minūtes. Nu, mēģinām. Šis jautājums ļoti daudz cilvēks arī Latvijā satrauc un pat liek domāt, kādēļ tā ir, un atbildes īsti nav. Emīlija Lazdāna mums jautā, Ukraina ir milzīga valsts, un karš notiek tikai ļoti mazā daļā. Ukrainu nekarojošā daļas, nekarojošajā daļā stāda kartupeisei graudus dzīve nav apstājusies ne par gramu. Kas konkrēti ir tie daudzie miljoni, kuri pamet valsti un iefiltrējas citās valstīs? Un kādēļ tie bēgļi nepārceļas uz mierīgo Ukrainas rietumu daļu, kurā nekaro un dzīve rit savu gaļu? Nu, tas, ka cilvēks sēj un stāda, man liekas pareizi. Es arī zinu tādas Ukrainā cilvēks, kas dzīvo un mierīgi turpina savu dzīvi, ne jau visur notiek kardarbība. Kas ir tie, kas pamet valsti?
Nu, tur būtu jānodala vairākas grupas. Nu, pirmkārt, ir vieni tie trūcīgie cilvēki no Donbass, kas ir noguruši no 8 gadu karu un dodas Krievijas virzienā. Otra daļa ir, kam ir milzīgi daudz naudas, kontos, uzkrājumi, valūtās. Viņi dodas, protams, Eiropas Savienības virzienā. Un vēl pie robežas čērsošanas, kā mēs zinām, maksā robežniekiem kaut kāds zināms mesls. Viņi dodas Eiropas Savienības virzienā, kur viņas gaida vēl lielāku pabalstu. Mēs tik zinām, cik lieli pabalsti ir Latvijā šiem bēgļiem. Lielāki daudz nekā mūsu pašu cilvēkiem. Bet es domāju, ka Latvijas pabalsti nestāv līdz Francijas un Austrijas pabalstiem, par ko arī Igaunis pagājušreiz savā runā teica, ka ja jums neapmierina Igaunijas piešķirtie pabalsti, ko mēs atraujam saviem bērniem un pensionāriem, tad dodaties uz bagātākām valstīm. Viņi to arī dara. Un, protams, ka katra motivācija ir grūti izskaidrojama, bet es tikai varu pateikt, piemēram, ka Austrijā, kur pieņēma lēmumu, ka uzņemt papildus ekstrā sagatavošanas kursos lielu daļu no Ukrainas atbēgušos jauniešus, tagad ir paziņots, ka viņiem jūlijā jākārto iestaeksamenu kopā ar citiem, pilna konkursa kārtībā, un ka vietu skaits, kāds ir plānots valstī katrā nozarē, palielināts netiks. Tātad, nu, iespējams, ka Ukraiņa talantīgākie jaunieši izkonkurēs kādu ķīnieti vai Japānu, kur arī daudz studē vīnē, un ieņems savu vietu. Nu, tā tas ir domāts. Vecā Eiropa arī grib atsveicināt savus asinus. Un mēs paši zinām, ka Latvijā bija laika, kad iebrauc gucuļi meža darbos, un daudz domāja, ka šie gucuļi aizbrauks. Nē, es arī zinu ģimenes, jauktās ģimenes, nu, uzlaboja asins rīti latviešiem. Un vispār esam ievērojis, ka ļoti bieži šie jaukteņi daudz lielāki patrioti savas valsts nekā tie, kuri sevi uzskata par tīrasiņu latviešiem. Laine arī par Igauniju pieskārties rakstums WhatsAppā. Igaunis iepriekšējā raidījumā beigās bija nu, Igaunijas monologs cilvēkam, kurš ir saistīts ar bruņotajiem spēkiem, bet ne par to stāsts sagad. Igaunis labi pateica, tas gan, tikai ļoti iespējams pie mums tāds runājošs letiņš jau sēdētu blakus Aivim. Un laikam jau jāatzīst, esam bailīgi un viena liela daļa pārāk stulbi, lai saprastu. Nu, jā, latvieši ir ļoti bailīgi. Latvieši ir ļoti bailīgi un latvieši ir ļoti piesardzīgi. Taču es domāju, ka šeit nospēlēm varbūt netik daudz bailes, kā ļoti bieži arī nespēja argumentēt. Ja? Ja mana varbūt spēcīgākā puse, kā cilvēkam, kurš ir tomēr arī zinātnes strādājis pie retorikas, ir spēja argumentēt. Tad, piemēram, es uzskatu, ka Aivim atkal bija ļoti labi spēja tikt galā ar milzīgi lielu materiālu gūzmu viņu apkopot. Kāda būtu diskusija, es nemāku pateikt. Bet šādi cilvēki ar spēju argumentēt un aptvert lielu informāciju, pārstrādāt, apstrādāt, kā lai pareizāk sakot. Ja? Nav daudz. Kā tu redzi, es jau teicu, es runāju nebaidos, pie tam jau gadiem. Un aizvien esmu uz brīvām kājām, jo redz, man nav skapīs skeletu. Vistrakākais ir neievazājiet savās mājās skapjos skeletus. Viņi strādās pret jums. Un par to esamību, ja kādam ir, jūs labi zinat, ka jūs varat pievilkt pie karātām. Vienalga, kaut vai jūs ziniet, ka jūs esat nozaguši kaimiņam vienu mucu ar degvielu, pēc tam jūs dzīve sākās visai nemierīgi. Jo ja nu tas uziet gaisā. Tā kā es iesaku vienmēr dzīvot tā, lai jūs nevar paņemt pie dziesmas. Un tad jau viss būs kārtībā. Aivars Rakovskis. Respekt Edgars Kramiņš. Nu, pārtulkojot visu cieņu Edgaram jā. Kramiņam par paldies. Drosmi runāt. Brigita Kabūts īsi raksta, ka līdz 14. jūnijam ir iespēja Eiropas komisijas mājaslapā ierakstīt savu protestu pret digitālā eiro ieviešanu Eiropas Savienībā, jo ir tendence vispār atteikties no skaidrās naudas. Te ir norādīts arī numurs. Jā. Mēs to mazliet ārāk arī publicēsim. To vajag darīt. Jā. Daudz saka, varbūt tas ir tikai mans un tā nekas nemainīsies. Arī tad. Ja mēs neticam, ka no tā kaut kas mainīsies, vajag darīt tāpēc, ka šie valsts pārvaldnieki tomēr pēta, vai sabiedrības aktivitāte kāpj, vai sabiedrības aktivitāte
krīts. Ar katru šādu parakstu mēs viņam dodam signālu, ka mēs esam aktīvi un domājuši. Arī tāpat tas ir Latvijā, kur tiek vākt bieži paraksts par likumiem. Diemžēl šādas interneta portāli nav valstiski, viņi pieder privātiem un viņi tiek finansēti no kaut kādām sfērām. Līdz ar to mēs vairs nevaram godīgi neticēt sociālām aptaujām, ne arī balss.lv, kur mēs varam, it kā mana balss, it kā izteikt savu balss. Mēs tur līdz galam arī nevaram būt droši. Jā, no 15. maijā ir ģimenes diena. Tāda arī mums Latvijā ir. Izrādās, jā, un sekojiet līdzi jaunumiem. Es jūs gribētu vēl kādu jautājumu, man ļoti daudz jautājumu. Es teiktu tā, tas bija 15. datums, mēs tiekamies, ja es biju palaidis to garām, ja? Pēc nedēļas nāk 15. datums, nē. Es nezinu pagaidu, kāds esmu. Nē, labi, mēs tiksimies ģimenes dienas sakarā, es saprotu, sūtiet jautājumus, ja jums kāds jautājums par ģimeni. Man liekas, ka ģimene viss pamats. Un jūsu ģimenes stiprumu, tāpat kā jūsu mātes mīlestību vai jūsu bērnu mīlestību pret savām mamām neapliecina jūsu neskaitāmās fotogrāfijas Facebookā. Es ceru, ka cilvēki mācēs novērtēt to, ka viņiem ir ģimene savā ģimenes vidū. Tāpat tām, kā es māku piezinīt savai mammai un pateikt viņai mācdienā, ka es viņu mīlu un ka es viņu atceros vienalga, kur es atrasdamies, kur es būtu, nebūtu tālu prom no Latvijas. Ka man nav tajā brīdī jānoievieto viņas fotogrāfiju, es un mana mamma, ko dara ļoti daudz hiperaktīvu cilvēku Facebookā. Un ja mēs tā panalizēsim, es arī tā pačekoju, tie pārsvarājuši sabiedrībā reiz popularitāti iegūšu cilvēki, kuriem ārkārtīgi trūkst uzmanības. Trūkums. Un tāpēc es domāju, kāpēc man ir jāskatās Jolantas Gulbes Paškēvičs un viņas mamma un viņu apliecinājumi viena otrai mīlestībā sociālajos tīklos. Mīlestība un tuvums nav lieta, kas jāizliek pārdošanai, bet to es vēlēšanas, es saprotu. Un Jolanta gatavojas kandidēt Šleser partijas sarakstā droši vien. Tā es te varētu skaitīt vienu pēc otru šo sabiedrībā pazīstamos cilvēkus, kuri faktiski ar šīm fotogrāfijām apliecina mīlestības trūkumu ģimenē. Es tiešām vēlu, ja arī jūsu dzimtajā ģimenē jums tas ir pietrūcis un jums vajag publicēt šos māmiņas fotogrāfiju, tad es ceru, ka jūsu īstajā ģimenē, jeb otrajā ģimenē, kad jūs atdalaties no šūpļu ģimenes, mīlestības jums netrūkst un jūsu fotogrāfijas ģimenes es nemanīšu. Facebookā. Lai jums mīlestības sirdī un jauks vakars. Uz redzēšanos teikamies 16. maijā. Atā! Man ir ļoti žēl, ka ar mums manipulē. Un viens no instinktiem ir bailes. Visi, kuri vēlas domāt un rast atbildes uz notiekošo mums apkārt, aicināti to darīt kopā ar Edgaru Kramiņu Brīvības studijas Tautas kanālā Tieša runa.